sarga iesim pa galvenu. Tā jā. Būs labs sarga. Пятнадцать. Это ваше ремплок на петле. Арчи. Tās jau uzņemsim pēc pagrieziena. Jā, bet trenu pārējiem. Ej, 25 atkal. Tā mēs 15 pagaidām, ej. Tagad man godinē gribās. Man pēdējo bateriju silinu. No poha. Nu, bļaģ, Ārči, tev viens loks nepietiek. Kajā pusē, vai tas nav redzams? Tohuj, tur daudz vagu. Ā, vispār nekujā nekā. Набираем. 15-14
Pēc no trīs jau. Tūlīt būs piec.
eyeball their start, aren't they? Well, when I still. Yeah? Yeah. Sonra bu se ya. Evet. Bu öğren işine bıraksan abi. Я взял на смир гоя. А? Я взял на смир гоя. Я. Ну я ждал. Взял на смир гоя сейчас.